Velns rada tabaku, švāns lasa pasaku. Tas bija Sijāba laikos. Velns uzkāpis debesīs un apmeloja Sijābu, ka tas nemaz neesot tik dievbīgs un svēts kā runā. Tad nu dievs nodevis velnam varu pār Ijābu, bet dievbīgai Sijābs visus velna pārbaudījumus tomēr izturējis un palicis dievam uzticīgs. Tad nu gan velns kāpis otrais debesīs, lai dabūtu galīgi varu pār Ijābu, bet dievs jau bija pārliecinājies, ka Ijābs ir svēts vīrs, un viņš sadusmojies uz velnu nepajokam par to, ka tas Ijāba apmelojas. Ņēma velnu aiz čupra un nosvieda zemē. Pa kalniem un lejām no debesīm lejā veļoties, velnam tā noreibst galva, ka tas kādā kalna nogāzē sāka vemt. Tajā vietā izauga apiņi un arī tabaka. Tos no tās vietas vēlāk pārveda pa visu pasauli un pat vēl tagad arī ved. Un starp citu, arī tagad, ja apiņus un tabaku pār mēru lieto, tad cilvēkam reibst galva un arī vēmiens var uznākt.